Pieaugot ar COVID-19 inficēto skaitam Latvijā, cilvēki arvien nopietnāk sāk ieklausīties mediķu brīdinājumos un ieteikumos, taču līdztekus tam joprojām daļa sabiedrības ārkārtas situāciju un tās nopietnību neizprot. Ik uz soļa dzirdami stāsti par apzinātu pašizolācijas neievērošanu, kā arī smīķņāšanu, pat izteiktas dusmas un naidīgas piezīmes, paužot neizpratni, kādaļ būtu jāizolējas, jo man taču nekas nav. Būšu optimisti un teikšu, ka būs vēl sliktāk, noteikti būs, tāpēc, ka tas nekur nevar palikt, ja tas vīruss šeit cirkulē, tad viņš cirkulēs, un viņam ir savs cikls jāizcirkulē, par cik viņš ir pilnīgi jauns, tad imunitāte praktiski Latvijā nav. Klīnika var būt visdažādākā. Ir cilvēki, kas saka, ne, man sāpēja tikai acis un bija augsta temperatūra, viss. Kur ir klasiskais sausais klepus, kur ir elpas trūkums, nav. Ja? Ir kāds, kam ir bijusi caureja. Arī tas varētu būt, tas nenozīmē, ka viņam nebija tas vīrus. Tā ka tikai paļauties uz to, ka nu tikai tas ir tas vīrus un šitas ir šitas, tāda sadalījuma nav, jo vienkārši nav īpašu pazīmju. Nav. Apzinoties situācijas nopietnību, vairāki matonas ēdināšanas uzņēmumi pārgājuši uz darbu bezkontakta apstākļos, pieņemot ēdienu pasūtījumus līdzņemšanai. Savukārt lielie tirdzniecības centri ieviesuši riska grupām paredzētas iepirkšanās stundas, domājot par darbinieku drošību uzstādītas aizsargsienas, savukārt pircēju drošībai nodrošina roku dezinfekcijas un citus pasākumus. Esam ieviesuši vairākus pasākumus šīs sociālās distancēšanās ierobežošanai 2 metru rādījusā. Mums ir grīdas uz līmes, kases zonā pie gatavajiem ēdienām, augļiem un dārziņiem, ja vietās, kur cilvēki vairāk pulcējās, protams, ir liels aicinājums cilvēkiem ievērot šo te, nu varētu teikt, mūsu iniciatīvu, jo to mēs varam darīt tikai kopā. Mēs varam izdarīt, bet cilvēkiem tas ir, protams, jāņem vērā. Kā novērojām Madonā, pircēji cenšas ievērot distanci, izmanto lielos iepirkuma ratus, taču roku dezinfekcijas iespēju vai vienreiz lietojamos cindus izmanto ne katrs. Sakiet lūdzu, vai jūs izmantojāt veikalā ejot iekšā iespēju dezinficēt rokas? Kādēļ jūs to darījāt? Kā vai cilvēkiem ir šī apziņa? Kā kuram? Nu, es cenšos iet vairāk, tad, kad nav tik daudz cilvēku arī. Nu, cik es esmu novērojusi, tad jā. Varbūt, ka pirmajā dienā cilvēki nesaprata, jā. Un tas ir, nu, tomēr, lai pasargātu visas preces un nu, visu, lai neapgramstītu arī, jo taču mikrobi ir, nu, visādi nevar arī tikai. Nu, šobrīd ir tas COVID-19, bet, nu, ir jau nu, visādi vīrusi arī. Arī Jūris, lai arī dezinfekcijas līdzekļus nav pamanījis, pret ārkārtas situāciju valstī izturas ar nopietnību. Jūs redzat, ir tie ierobežojumi uz tiem 2 metriem uz visu. Kāds ir jūsu redzējums uz šobrīd notiekošo valstī? Noteikti vajag to ievērot. Cik bīstams jūs prāt ir šis vīrus, jo daļa tā kā pasmaida par šo visu? Nezinu, es domāju, ka mana vecuma cilvēkiem un tam ir kaut kādas slimības vai vārgas organismas, ir ļoti nopietni jāizturas pret. Ko mums saka mediķi. Taču, kā preses konferencē Madonā uzsvēra infektoloģi Astrīda Svilāne, uzskats, ka COVID-19 izraisītās smagās vai letālās sekas attiecināmas pārsvarā uz senioriem un cilvēkiem ar hroniskām saslimšanām, nav pareizs. Ja ir kādi cilvēki, kas uzskata, ka viņš ir pietiekoši vesels, viņam ir ļoti laba imunitāte, un ja jau slimos, un es atvainos, bet mirs arī tikai tie vecie cilvēki, bet mani tas neskar, tad tas tā nav. Es kā ārsts un infektologs, kas strādā ar infekcijām ilgus gadus, varu pateikt, ka ir tā saucamās zibensveida formas, kas ir tieši jauniem, spēcīgiem cilvēkiem. Viņi saslimst, un tā atbildes reakcija uz šo te vīrusu ir tik spēcīga, ka tas organisms, cilvēku organisms iznīcina pats sevi. Ir arī šādas te formas, kur jauni cilvēki ne tikai slimo smagi, bet arī mirst, tā kā, un neviens nevar zināt. Pat ļoti bravūrīgi sakot, ka man nekas nenotiks. Neviens nevar zināt, notiks vai nenotiks. Lai gan speciālisti nepārtraukti brīdina par koronavīrusa izraisītās slimības COVID-19 apdraudējumu cilvēku dzīvībai un veselībai, joprojām arī mums pienāk ziņas par personām, kuras apzinoties, ka var būt infekcijas avots, bezatbildīgi pakļoja līdzcilvēku saslimšanas riskam, neievērojot pašizolēšanās ieteikumus. Es no savas puses varbūt varētu teikt tādu arī vispārēju novēlējumu, tomēr atcerēties, ka mēs esam cilvēki, ja, un kad mums ir dots veselais saprāts un viņu ieslēgt un par šīm lietām domāt, visām
veselīgi un pareizi, un nu, nepiespiest valdību tiešām kā dzīvniekiem likt laužņus mutē, lai mūsu pašu labā mums būtu jāsavalda. Nu, ka paliekam mēs prātīgi šajā brīdī, tas būtu ļoti svarīgi. Ja, protams, vienmēr ir cilvēki, kuri domā savādāk un kuri neievēro šos nosacījumus un to, kas ir pieņemts. Pašvaldība ir izmantojusi šobrīd savu resursu ar kārtībniekiem, kas dodas pilsētā, ciematos skatās pulcēšanās vietas un arī aizrāda, kur vajag iespējams pieņem sodamērus, kas ir atļauti, un arī valsts policija, es zinu, ar katru dienu vairāk to darīs. Noteikti viņiem būs gan valstiski uzstādījumi, gan arī pašvaldība aicinās maksimāli izmantot šo resursu. Un tie, kas ir pelnījuši sodu par šo normatīvu neievērošanu, viņiem tas ir jāsaņem. Atgādināsim, ka iedzīvotāji par novērotajiem pārkāpumiem var zvanīt valsts policijai uz tālruni 110 vai rakstīt uz ekrānā norādīto e-pastu. Sandra Zariņa, Elvis Cēzars, Vidzemes televīzija.